Re, viss ēters ir te! Ģimenes duets Džonija Salamander un Meldri ir nolēmis atzīmēt savu kopā būšanu un muzicēšanu jau 18 gadu garumā, aicinot uz jubilejas koncertu, kas notiks 19. maijā. Jā, un šorīt ar abiem mūziķiem arī aprunāsimies. Labrīt! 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 Labrīt. Prieks jūs redzēt, jā, šorīt pie mums. 18 gadu un tāda pilngadība muzicēšana, kopā muzicēšana. Vispār atceraties, kā tas viss sākās? Jā, nu, brīnišķīgs notikums. Mums ir iespēja atzīmēt šo ilgo laiku kopā. Arī skatoties pēc pandēmijas un visu tā, kas, ko mēs visam izgājuši cauri, tas būs ļoti jauks pasākums, kur mēs varam sanākt kopā un padziedāt jaukas dziesmas kopā, atcerēties labus laikus, padomāt par grūtiem laikiem arī un domāt uz priekšu ļoti pozitīvi. Bet kā tas viss sākās? Principā jāsaka tā, ka mums, protams, mans tētis ir bijis mūziķis jau ļoti ilgu laiku, un tad es arī sāku muzicēt. Un tad man izdīdz dziesmu, un, tu man nelaid neko nu, darīt. Bija tā doma piedalīties Eirovīzijā. Jā. Un man kā tādam 16-gadniekam tas likās obligāts pasākums, kur ir jāpiedalās, un brīnišķīgs pasākums. Un ap to laiku arī mēs abus projektus apvienojam. Un kopš tā laika, tā kā arī dziesmai labi gāja, mēs ļoti daudz koncertējam kopā. Un tas ir tāds brīnišķīgs laiks, kas man vienmēr sirdī nes daudz prieka. Bet es domāju, ka es runāju ļoti daudz, varbūt arī es tev varu vārdot. Nu jā, nu vienkārši Meldruks man noķēri un teica, nu iedo tev taču tā dziesma, tur ir tāda mudīga tāda. Es teicu, nu labi, nu un tad Valters Sprūčs uzrakstīja ļoti labu tekstu. Un tā, nu, mēs viņu esam atspēlējušies ļoti arī daudzās citās pasaules valstīs, jo viņi ir tādi, nu, ļoti gaiši internacionāli un uz priekšu valkoši. Un teksts ir par zaļām vērtībām, par to, ko mēs atstājam saviem, nu, bērniem, mazbērniem. Un man šī tēma pašlaik ļoti aktuāla, jo pie manis tagad ciemojās mans mazdēls, un viņš ir tūlītās būs gadiņu vecs un fantastisks ziķers tāds ļoti jauks. Jā, nu, dzīve iet uz priekšu, un tas ir jauk un skaisti, un tā, jā. Jā, tā ir laba atziņa, bet Meldri jau pieminēja, jā, viens grūts laiks bija Covid laiks, tagad, protams, visi notikumi Ukrainā, tas vispār ir tāds ļoti pārdomas un rosinošs, un dažādas vērtības mēs pārvērtējam, bet skaidrs, ka katra krīze mums arī kaut ko iemāca, kas varbūt ir tas, ko šie pēdējie gadi un arī pēdējie notikumi jums ir izgaismojuši, nezinu, kaut kā citādāk likuši paskatīties uz kaut kādām lietām, varbūt. Godīgi sakot, es domāju, ka es novērtēju daudz vairāk katru mirkli, katru iespēju, vairāk cenšos izdarīt izvēles balstoties uz to, ko es ļoti vēlos un kas būtu tas labākais. Tātad nebaidīties tik ļoti daudz no tā, kas būs tā vai šā, bet domāt tā, tāda filozofiska domājot ar mīlestību pret sevi, pret mūziku, pret citiem un neatlikt lietas uz vēlāku laiku. Teiksim. Tas ir tāds, ka es domāju, jā, tas mana atziņa. Jā, nē, nu, tas ir briesmīgi, kas tagad notiek Ukrainā, tas ir nepiedodami, un es domāju, ka tur viss nāks atpakaļ, nu, jebkurā gadījumā. Un es nezinu, tas ir, nu, tās ir šausmīgas lietas, par kurām es negribu vispār sākt pat runāt un iedziļināties, bet ir jāsaprot, ka, un jācer, ka tas vienkārši beigsies kaut kad, un ka Ukraiņiem būs tik daudz spēku un enerģijas vienkārši to visu sacelt atpakaļ, jo tas viss, kas tur ir nograuts, tas tiek iznīcināts vienkārši, nu, tikai iznīcināšanas pēc, tas ir nenormāli vienkārši. Liekas neticami, ka mūsu laikos kaut kas tāds notiek, bet brīnišķīgi ir tas, ka Ukraiņi ir fantastiska tauta. Es domāju, ka mēs varam arī daudz ko no viņiem iemācīties par to tādu tā kā uguni sirdī un par to drosmi. Jā, tas ir ļoti skumš laiks. Es domāju, ļoti daudziem cilvēkiem ir tā, ka skatoties sižetus katru dienu. Pēdējo mēnešu laikā es praktiski katru dienu ir kaut kas, par ko iznāk paraudāt. Un es esmu tāds ļoti atvērts cilvēks, es saku, kā ir. Jo, nu, to ir grūti, es domāju, varbūt rietumos cilvēkus to skatās vairāk kā uz ziņām, uz jaunumu tādu. Bet es domāju, jebkurš cilvēks, kas nāk no mūsu pasaules daļas, mums ir pat, ja ne pašiem tā pirmā pieredze iziet šādiem notikumiem cauri, tad vismaz mēs zinām par saviem vecākiem, vecvecākiem. Un tas viss ir ļoti grūti un ļoti smagi un pārāk pazīstami. Un ļoti jācer, ka
Tāpēc... Daudz, kas vairāk var tikt darīts nākotnē, lai visas valsts Eiropā būtu drošībā un pasargātas, un lai nebūtu tā, ka šādi notikumi notiek laikā, kad mums it kā būtu jābūt jau daudz attīstītākām būtnēm, bet kaut kā pierādās, ka tā nevienmēr ir. Mūziķiem veids, protams, viens no veidiem atbalstīt ir dziesma, ir mūzika, 19. maijs koncerts jums, ģimenes duetam. Nu, šorīt mēs labprāt dzirdētu kādu gabalu, visticamāk, kas arī skanēs koncertā, ja? Cik tas repertuārs tur vispār būs? Vispār ir domāts pa diezgan daudz viesiem, bet tas viss ir tagad ļoti, ļoti atkarīgs no tā, kā viss tirgosies, kā ies, ko varēs atļauties vispār un tā. Bet es ceru, ka viss būs labi, un es domāju, ka mēs tās divas stundas noteikti piepildīsim tur, jo mēs vienkārši vienreiz sapratām ar Meldru, ka tu izdod albumu, tev tas albums ir jānospēlē. Labi, tagad tas tā nav, bet principā ir tā, ka to dziesmu ir tik daudz, ka tu vari nospēlēt, un tu sākumā uzraudzies, vai tur laika pietiks, vai tur vispār, vai dziesmas pietiks tam laikam. Pareiz. Mums jau laiks sāk nepietikt, tāpēc mums jā, vajag dziesmas. Jā, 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 jā. Lūdzu. Labi. Nu, tad viena no mums mīļām dziesmām, lai jā. List jā. Vienmēr aktuāla par tādu pozitīvu ziņu. Jā, labi, jā, spēlēsim. Jā, jā, jā. Eins, divi, trīs. Un es atkal glābjos pasakā No tevis glābjos pasakā sniega un es atkal glābjos pasakā no tevis glābjos pasakā lai līst lai līst lai līst lai līst Lai līst tavs atgriešanās lietus Lai līst tavs atgriešanās lietus Tavs atgriešanās lietus.
Nu, lūk, dziesma, paldies, lai līst, un lai jums koncertā nobirst kāda prieka asara tiekoties ar skatītājiem. Paldies šorīt par sadarbību. Paldies jums. Paldies. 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 Paldies.